Re, viss ēters ir te! Četras mājasēdes nedēļas sakrīt ar laiku, kad Latvijas kapsētās tiek aizdegtas svecītes un pieminēti aizgājēji. Kopīgos aizlūgumus, tāpat kā citus pasākumus, kapos nācies atcelt, tāpēc apmeklēt mirušo adusas vietas. Cilvēki tiek aicināti vienatnē vai šaurā ģimenes lokā. Oktobra vai novembra nedēļu nogalēs pulcēties kapsētās. Tā tomēr ir laicīga, padomju laikos radusies tradīcija, skaidro Dricānu draudzes prāvests. Tikai mūsdienās to pārņem baznīca, aicinot nevairs tikai pieminēt, bet arī aizlūgt. To mēs aktualizējam un cilvēki labprāt atsaucās, un mēs to tā arī ieviesām. Bet ne visos kapos, teiksim, tā lielākajos kapos atsaudzība bija līdzīgi gandrīz tā kā uz kapu svētkiem vasarā. Priesteris Māris, skaidrojot, kāpēc ticīgie aizlūdz par aizgājušajām dvēselēm, salīdzina, ka tās atrodas šķīstītavā, kas ir kā mājasēde. Arī mēs, ticīgie, vēlamies palīdzēt šīm dvēselēm, kas ir šķīstītavā un gaida šo priecīgo brīdi satikt Dievu, ieraudzīt savu radītāju, satikt viņu vaigu vaigā. Taču ne visos Latgales katoļu kapos svecīšu vakari notiek tikai un vienīgi vietējā priestera klātbūtnē. Piemēram, Nautrēnu pagasta kapos svecīšu vakaros kapsētās skan nevis priesteru bals, bet garīgās dziesmas izpilda Rogaukas etnogrāfiskā ansambļa dalībnieces. Nelielu ieskatu tradīcijā sniedz trīs vakcinētas skolotājas un Obrumānu kapos atskan aizlūguma dziesmas. Mēs ir tādas 11 apsastošanas un paļdis sīvom, kas sīt un lūdzās. Un mēs ir nūrlana tāda, ka var nebūt neviens cilvēks. Mēs esam atnokuši un mēs lūdzamies par mūsu aizgojumu, par mūsu mīlējiem vecvecākiem, vecvecākiem. Dažās kapsētās paspēc aizlūgt vēl pirms ārkārtējās situācijas un mājasēdes sākšanās, taču tagad tradīciju nākas pārtraukt. Bet ī ģimenes, ī sakūp, tu tradīciju, tā ka cerams, ka mēs esam tos visas pormaņas nonaiznacinājis. Mēs ļoti, ļoti ceram. Mēs arī braucam tīši novembra sokumā pa kapeņiem, uzlīkam zīdus i svecētis un uzgaidam lūkšanas. Tāda arī mēs ir tradīcija izavīsusies. Domāju, ka nu, tas varbūt tie forma nav galveno, tur uzsivoja vai nav uzsi, bet galvenais, ka tas ir jodara. Un tas ir jādara regulāri. Man mamma to ir darījusi uzu laiku, un paši, ka izaugam to darām, un turpinām tagad darēt to. Pulcēšanās ierobežojumu dēļ svecīšu vakaru pasākumi kapsētās atcelti, taču atbraukt un sakopt kapu kopiņas, lai pieminētu vai aizlūgtu, var individuāli vai ģimenes lokā. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, RTV.